Lodi tikai visā savas vēstures laikā ciet no nopietnām zemestrīcēm un atkal tika pārbūvēta. Pēc nāvējošas zemestrīces tā beidzot tika pamesta un cilvēki pārcēlās uz Denizli pilsētu, kas atrodas 6 km uz ziemeļiem. Lavadikijas restaurēšana un izrakumi ir veikti kopš 2003. Gada un Pamukkales universitātes pāraudzībā. Lavadikijā joprojām notiek rakšana un atjaunošana. Pilsētas palieks iedalās šādi. Kolonādes ielas, lielākais Anatolijas senākais stadions, divi Lavadikijas teātri un citas nozīmīgas vietas.